Labvakar! Mēs turpinām mūsu hokeja apskatus par neatkarīgās amatieru hokeja līgas čempionātu. Šodien mēs iziesim cauri visām līgām un sāksim ar līgu 40+. Tātad uz šo brīdi mēs redzam, ka līgā 40+ ir pirmajā vietā mums stabili nostabilizējusies komanda ir Sports Lux. Sports Lux komanda ir nospēlējusi 4 spēles. Savākuši viņi ir 6 punktus. Seko viņiem komanda Baltika XL, kas savukārt ir nospēlējis maksimālo spēļu skaitu. Tās ir 6, viņiem šobrīd ir 5 punkti. Tas nozīmē, ka viņu pozīcija diez vai vairs mainīsies. Savukārt viņiem uz kājām min komanda Rīgas Satiksme. Rīgas Satiksme savukārt ir nospēlējis tikai 3 spēles. 3 spēļu summā viņiem ir 3 punktiņi. Kā šīs līgas rezultatīvākos spēlētājs mēs varētu atzīmēt Solovejs Andrejs no komandas Sport Lux, kas ir iemetis 9 vārtus, atdevis 2 rezultatīvas piespēles. Savukārt viņam uz papēžiem ir viņa komandas biedrs Dubko Denis, kas arī nospēlēs 4 spēles. Viņš savukārt ir iemetis 3 vārtus, atdevis 5 rezultatīvas piespēles. Un kā trešais mums noteikti jāatzīmē ir Zviedrītis Gīns, kas ir komandas dzintars pārstāvis, un viņš ir nospēlējis 2 spēles, 2 spēļu summā iemetis 5 vārtus un atdevis 2 rezultatīvas piespēles. Gīns Malacis, suram par tevi īkšķis. Kā nākamo mēs apskatīsim 5. līgu. Šajā gadījumā mēs redzam, ka izmaiņas nav notikušas, līderi ir saglabājuši savas vietas. Priekšgalā mums ir Jūras Lauvas Adrija 19. Otrajā vietiņā ir MVR Transports 2 un trīnieku noslēdz komanda CP. Uz šo brīdi komandas ir nospēlējušas pirmo apli. Priekšā ir vēl tikpat daudz spēļu kā līdz šim. Turpinājumā mēs gaidām studijā pie mums vērtīgāko spēlētāju Vilemsonu Andri no komandas MVR Transports 2. Šodien tikāmies uz laukuma Varāns ar MVR. Diezgan grūta saspringta spēle, visus 3 periodus. Ko var teikt? Nevarējām saņemties, nevarējām pieturēt, nevarējām aiziet un iemest, bet jāsaņemās. Par šo sezonu esam diezgan pašoki, bet ceram uz jauno 17. gadu pieaicināsim jaunus čaļus, jaunus spēkus un varēsim saņemties. Esmu no... Pagaidiet, jaunie cilvēki, pagaidiet. Esmu no MVR komandas, Andris Zilovs, kapteinis. Spēlēju jau šai komandā ļoti ilgi, pat nezinu cik ilgi. Par šodienas spēli, jāsaka, bija grūta spēle. Jāpiekrīt ir pretiniekam, jā. Šoreiz paveicās mums. Tas viens gols iekrita ar otro sitienu, bet spēle bija tiešām grūta. Tur varēja kļūdīties un varēja mēs ielaist un spēle būtu pavisam savādāk. Rezultāts varēja būt savādāks, jā. Ar Varānu vienmēr mēs principāls duelis ir. Gribējām revanšēties piepriekšējo spēli. Izdevās. Paldies! Sveiks, Andri! Sveiks! Tātad tie, kas Andri nepazīst, atgādināšu, Andris mums ir spēlētājs no komandas MVR Transports 2. Decembra mēnesī ir komandas vērtīgākais, iespējams arī ka līgas vērtīgākais spēlētājs. Andris ir nospēlējis mums uz šo brīdi 12 spēles. Kopā ir iemetis 8 vārtus, atdevis 5 rezultatīvas piespēles. Kopā tie 13 punkti. Tieši tā. Izklausās labi, Andri. Varbūt pāris vārdos arī tu par sevi, tad, lai tādu sniegumu sasniegtu. Kas ir jādara? Jāspēlē hokejs no 4 gadu vecuma. Kā ir ar tevīm? Es sāku reāli uz dīķa spēlēt hokeju, un kad pārvācos uz Rīgu, atradu komandu.
Un tā jau 4 gadi. Šeit būs 5. gads, kad es spēlēju vienā komandā. Principā šī ir 5. sezona vispār hokejā? Nu, pa lielam, jā. Pa lielam amatieru hokejā tā ir 5. sezona. Jā. Ok, priekš 5. sezonas, priekš tāda rezultāta, tad tev iespējams ir dabas dots talants. Iespējams. Jā, izskatās labi. Andri, mēs esam piefiksējuši, ka decembra mēnesī tu pamanījies vienas spēles laikā iemest 3 vārtus pret komandu Priedaini. Varbūt padalies. Nu, spēle bija diezgan grūta. Mēs bijām iedzinājos 2-0. Jā. Un likās jau, ka spēle varbūt pat zaudēta. Un tad kaut kas vienkārši tāds klišs un aizgāja uz priekšu. Atvērās čakra. Jā, kaut kas notika tāds un sāka tie birt iekšā vārta. Jā, bija kāds, kas palīdz vai? Nu, protams, komandas biedri viens pats jau nevar hokejā uzvarēt. Ir kāds, ko gribās īpaši atzīmēt, vienkārši, ja tāda iespēja ir? Nu, īpaši mums labas atspēles sanāk ar Romānu. Jā. Mēs jau vienā maiņā spēlējam, man liekas, pat visus 4 gadus. Viņš 4-1, jā. Nu, viņš palīdz arī tos vārtus gūt. Nu jā, pamatā tā ir. Amatieru hokejā ļoti svarīgi ir, ar ko tu spēlē kopā un cik ilgi tu spēlē kopā, jo tā saikne rodās tikai ar laiku. Jā. Un būtisks moments, kad šobrīd jūs atrodaties 2. vietā, ja tā turpināsiet, iespējams, gribētos jau to 1. vietu, protams. Pacīnīsieties par zeltu, jā. Bija jau no sezonas sākuma uzstādījums, cīnamies par 1. vietā, vai? Nē. Kaut kā sākumā tā nebija nekāda tur uzstādījuma, mēs spēlējām kā mākam. Un tad aizgāja tā vienkārši skatāmies, ka mēs sēdēmies augstāk un augstāk tabulā, un tagad jau tā tuvu ir ļoti. Tā 1. vieta, tad jau gribās to. Principā, jā, gribās, ja jau turam aiz astes, tad gribās arī izvēlt līdz galam ārā. Principā, jā, es vērojos, ka tā ir tā komanda šobrīd, ar kuru rēķinās, uz kuru speciāli gatavojas, ja kādreiz viens īsti nezināja, tad šobrīd ir tā. Pirmais aplis ir noslēdzies, priekšā ir tikpat daudz spēļu kā līdz šim. Turpināsiet, es domāju, tādā pašā garā. Noteikti. Jāvirzās tikai uz priekšu. Jāvirzās uz priekšu, jāmet iekšā vārti, un lai tā motivācija saglabātos, tad no mums un no mūsu sadarbības partneriem, no atbalstītājiem, mēs tev gribam pasniegt nelielu dāvanas. Tas būs no kompānijas Almaks. Paldies. Jā, un no hokejiem.lv tev būs stikliņš. Ceru, ka tu viņu izmantosi. Pavisam noteikti. Pavisam noteikti, jā. Drošība ir 1. vietā, un tad vēlreiz novēlu tev turpināt tādā pašā garā, un tiekamies uz ledus. Paldies. Jā, paldies. Kā nākamos mēs apskatīsim līgu 3-4. Šajā līgā ir nomainījies līderis. Un šobrīd no 2. pozīcijas uz 1. pozīciju ir pacēlusies komanda Arsava. Savukārt Jūrmala ir noslīdējusi uz pozīciju numur 2. 3. vietiņa palikusi nemainīga, tā ir Lavīna 3. Šajā līgā visas komandas ir praktiski nospēlējušas pa 13 spēlēm un var droši teikt, ka jau ir iezīmējušās komandas, kuras spēlēs savā apakšgrupā. Bet jā, ir palikuši 4 spēles, taču šīs 4 spēles īpaši rezultātu nemainīs. Tā kā noteikti varam sekot līdzi un gaidīt kvalifikācijas noslēgumu.
Mans vārds ir Andris Gabrāns, pārstāvu Santeko. Tātad komentārs par šodienas spēli. Tiklīdz izgājām uz laukumu, konstatējām faktu, kad pretinieku komandai ir ieradusies 9 vīru sastāvā, ieskaitot vārdsargu. Kapteinis mainīja spēles taktiku, tādēļ vinējām. Paldies! Vakar hokeja komandas UBC Vilnis Grundmans kapteinis. Šodien spēle bija grūta, savā ziņā dinamiska, progresīva. Centāmies, ko varējām. Viena ripa rezultatīvitāte iemetām. Tā spēle bija forša un paldies pretiniekiem. Paldies par spēli. Novēlu gan jums, gan visiem amatieriem laimīgu jauno gadu, daudz ripas un vārdsargiem labu statistiku. Paldies! Laimīgu jauno! Turpinājumā mums būs iespēja iepazīties ar hokeja komandas Norste vērtīgāko spēlētāju Glarneru Rolandu. Viņu mēs gaidām ciemos pie mums studijā. Labvakar, Roland! Sveiki! Priecājāmies arī tevi redzēt mūsu studijā. Tiem, kas varbūt Rolandu vēl nepazīst, vai varbūt vēl nav paguvuši iepazīt, Rolands mums ir spēlētājs no komandas Norste. Komandas rezultatīvākais spēlētājs un varētu pat teikt arī viens no līgas rezultatīvākajiem spēlētājiem. Roland, īstāsti sava snieguma noslēpumu. Komandas biedri. Komandas biedri. Jā. Labi, bet vai komandas biedri ar tevi sāka spēlēt no pašas... Vispār, kad tu sāki spēlēt hokeju? Cik sen tas ir un ko priekš tevī nozīmē hokejs šobrīd? Sākām spēlēt kaut kur 7 gadus atpakaļ. Un kopumā tie, kas sāka, tiem tagad visi kopā mēs spēlējam. Tu gribi teikt, ka tu spēlē hokeju tikai 7 gadus? Jā. Tiešām? Tiešām, jā. Es pieļauju domu, ka Dinamo ir pazaudējuši Jā, talantu. talantu, jā. Jā, nē. Tad tā. Nē, Roland, man pašam ir nācies ar teviem kopā uzspēlēt. Es nekad nepateiktu, ka tu spēlē tikai 7 gadus. Jo tur ir gan tehnika, gan ātrums, precizitāte. Tas tā. Tu kaut ko lieto? Nē. Goda vārds? Alu. Alu, jā, Jā, alu mēs labi. visi lietojam, tas ir labi, jā. Labi, tad varbūt par Norsti, par komandu. Cik sen jūs spēlējat kopā, cik veca komanda? Es saku, mēs 7 gadus atpakaļ apvienojamies. Mēs tur agrāk spēlējām basketbolu. Jā. Kopā, tā kā visiem tas tā kā apnicis, mēs sākām spēlēt hokeju. Aizgājām uz dīķi sākumā. Tad kaut kā augstāk gribējās, kaut ko vairāk. Jā. Tad aizgājām pirmo reizi uz mākslīgo ledu, tas bija Olainē. Un tur mēs arī sākām no turienes. Jūs varbūt visi pazīstat Juru Butakovu, kurš visiem tās formas sagādā. Jā, ir dzirdēts noteikti, jā. Lielākā daļa, kur viņi zina. Viņš mums arī sāka tur sagādāt visas tās formas. Tad mēs visi pa bišķiņam sākām to visu iegādāties. Jā, jo 3., 4. līga, tas nav tas zemākais, kā saka, līmenis. Punkts. Nav zemākais punkts un līmenis, jā. Un šobrīd jūs mums atrodaties 12. vietā. Tas nozīmē, ka pēc kvalifikācijas stabili būsiet 2. sešniekā. Un ir viss izredzes 2. sešniekā pacīnīties par 1. vietām. Kā jau doma bija uz 1. sešnieku. Gribējās, jā? Jā, bet kā ir, tā ir, jā. Nē, protams, ka jāgrib ir daudz un jāgrib ir vairāk, bet jāpaņem no konkrētās situācijas maksimums. Jā, tā ir. Roland, atgriežoties pie rezultatīvitātes, uz šobrīd tu esi nospēlējis 13 spēles.
13 spēļu summā es iemetis 13 vārtus. Atdevis 8 rezultatīvas piespēles. Ļoti iespaidīgs rezultāts. Bet kas vēl ir iespaidīgāk, ir tas, ka tu tikai decembra mēnesī esi iemetis 7 vārtus un atdevis 3 rezultatīvas piespēles. Kā tev sanāca? Partneri palīdzēja un tā kā paveicās vairāk un decembrī droši vien tās spēles bija vairāk nekā parasti. Decembris izcēlās vēl ar vienu ievērības cienīgu momentu spēli pret MSL. Vienas spēles laikā 5 vārti. Jā, Kā tas ir iespējams? Vārtsargs padevās. Vārtsargs padevās. Jūs viņam kaut ko piesolījāt? Kā nē? Nebija tā, Nē. ka viņš bija jūsu komandas spēlētājs, nevis MSL. Izskatījās, ka jā. Jā, jo 5 vārti ar tādu rezultātu, es domāju, ka nekurš katrs var palielīties. Jā, rekords. Rekords. Sezonas, ne sezonas, bet vispār. Tas ir tavs individuāls rekords. Es pieļauju domu, ka tas varētu būt arī līgas 3. 4. rekords. Es pieļauju domu, ka tas varētu būt kopējās līgas rekords. Tā jau redzēs. Jā, tad uz šīs nots es gribētu īstenībā tev pateikt lielu paldies, ka tu mums atnāci, ka tu esi, ka tu spēlē. Un no mūsu sadarbības partneriem es tev gribētu pasniegt nelielas dāvanas. Šeit būs no hokeja.lv stikliņš. Paldies. Ceru, ka tu izmantosi. Jo drošība ir pirmajā vietā. Un no kompānijas Alumaks te ir noderīgas lietiņas, kas tev palīdzēs dzīvē, hokejā. Jā, paldies. Paldies tev liels, ka atnāci. Tiekamies uz ledus. Jā, viss. Kā nākamā mums ir otrā līga. Te mēs redzam, ka ir pamainījušies līderi savā starpā. Uz šo brīdi pirmajā vietā ir komanda Cetra. Viņai savukārt uz pēdām min Rīgas Satiksme. Pārējās komandas ir nedaudz atpalikušas punktu ziņā, bet te mēs redzam, kad trešā vieta principā no 7. vietas atšķirās tikai par 3 punktiem. Un tas nozīmē, ka sīvākā cīņa notiek apakšgalā, un par 3. vietu viennozīmīgi mēs vēl nevaram apgalvot, ka tas būs dzintars. Turpinājumā mēs gaidīsim hokeja komandas Rīgas Satiksmē vērtīgāko spēlētāju Kapulinski Hariju. Aprunāsimies ar viņu, sagaidīsim no viņa iespaidus par nospēlētajām spēlēm.
Labdien. Prieks tev redzēt pie mums šeit studijā. Man tāpat. Jā. Harijs mums ir spēlētājs no hokeja komandas Rīgas Satiksme. Decembra mēnesī viņš ir mums vērtīgākais komandā. Harij, varbūt pāris vārdos par sevi kā hokejistu. Ir pieredze, kad mums ir labākie spēlētāji veči gados, tādi sūri rūdīti spēlētāji. Tu savukārt esi jauns, perspektīvas vienkārši. Ko nozīmē tev hokejs? Cik sen tu spēlē? Es hokeju spēlēju kopš 6 gadu vecuma. Šobrīd tev ir? Šobrīd man ir 20. 20 gadi. Tas nozīmē, ka tu spēlēji 14 gadu hokeju. Jā. Varētu teikt, iesākumā es iesāku no paša sākuma. Tā kā tēvs man arī spēlē hokeju. Jā. Tā kā pierunāju, ka es vai spēlēju, es teicu jā. Es sāku spēlēt arī. Sākumā man pie 2 gadu vecākiem nācās spēlēt, jo nebija vienkārši komandas. Jā. Un tad, laikam ejot, es tā arī lēnām kāpu gados, kāpu komandās. Pārsvarā pie HS Rīgas spēlēju. Jā. Līdz viņa izjuka, kad man bija 16 gadi. Jā. Un tad es tā kā uz Satiksmi pārgāju. Es sapratu, principā tu no bērna kājas esi nonācis Rīgas Satiksmē. Jā. Interesanti. Skaidrs. Harij, 13 spēles, 8 gūti vārti, 3 rezultatīvas piespēles. Ir tā, ka varbūt vari atzīmēt kādu no komandas biedriem, kas tev ir palīdzējis gūt tādu rezultātu, vai tu esi visu izdarījis viens? Nē, protams, ka man maiņas partneri Intars Miķelsons un Ārnis Juševskis arī, pārsvarā man viņiem sanāk kopā spēlēt. Es domāju, bez viņiem es diez vai būtu 8. Kopā spēlējāt ilgi, pirmā sezona? Pirmā sezona, viņi tā kā jaunpienācēji mūsu komandā bija. Bet pats Rīgas Satiksmē, cik sen tu jau spēlēji? Šitā 4. sezona sanāk. 4. sezona, ok, no 16 gadiem. Jā. Skaidrs, tad principā pats jau esi nostabilizējies. Es domāju, jā. Samērā, jā. Tas ir labi. Tad vēl spilgts moments no decembra mēneša spēle pret Arfilainu. 2 iemesti vārti. Tas ir daudz? Es domāju, salīdzinot, ka vārtos bija Ančs, es domāju, tas ir ļoti daudz. Tas, zinot Anču, jā, tas ir ko vērts. Protams, man sanāca tieši bija asistents arī pirmajos vārtos, otrajos man sanāca kaut kā pārtelt vidzonā un es aizgāju 1-1 un tā arī pabeidz momentu. Gandarījums droši vien ir pamatīgs. Protams, man tā pārsvarā jau neesmu pārāk emocionāls, kad gūstu vārds, taču bija prieks iekšai. Jā. Ko es tev varu pateikt? Noteikti novēlu spēlēt tikpat labi un vēl labāk, jo komanda šobrīd atrodas 2. vietā. Tas nozīmē ko? Kad jūs stabili būsiet 1. sešniekā un noteikti cīnīsieties par zeltu. Tas ir mērķis katru sezonu. Tāds arī bija mērķis, jā. Taču pagājušajā sezonā tieši 4 arī bija tā, kas mums liedz zeltu. Tātad, principā, šī sezona ir kā revanšs. Jā, atriepties un uzvarēt. Jā. Tātad, Harij, tavs sniegums netika nepamanīts. Mēs kopā ar mūsu sadarbības partneriem, ar mūsu atbalstītājiem, gribam pasniegt tev nelielas dāvanas. Tā, lai tev ir motivācija strādāt uz priekšu, tālāk, vairāk, labāk. Paldies. No Alumaks un no kompānijas hokeja.lv lieto. Un tas ir stikliņš, kam jābūt obligāti. Ja? Paldies tev, ka atnāci un ceram redzēt tevi uz laukumu vēl nevienu gadu. Paldies tev. Paldies, ka uzņēmāt. Jā. Kā nākamā mums ir virslīga. Te mēs redzam, ka līderis nav mainījies. Savu pozīciju ir saglabājusi komanda Zapadresī, kas pēc 6 nospēlētajām spēlēm ir savākuši 10 punktus. Viņiem seko HK Mārupe. Mārupe ir pakāpusies no 3. vietas uz 2. Savukārt Sports Lūks ir noslīdējis uz 3. vietiņu. Ja, bet komandām vēl diezgan daudz spēles ir, ko spēlēt. Es domāju, ka rezultāti pamainīsies un arī līderi iespējams mainīsies. Vēlreiz gribu pateikt paldies spēlētājiem, ka atrada iespēju atbraukt šeit pie mums, dalīties savos iespaidos un, protams, paldies jums, skatītāji, kad bijāt kopā ar mums. Un atgādināšu, ka sezona ir tikai pusē.
un visas interesantākās spēles vēl noteikti ir priekšā. Sekojiet mums, skatieties, spēlējiet hokeju un tiekamies nākamreiz.